Re! Viss ēters ir te! Mākslinieki interjērista un gleznotāja Eināra Plūksnes 80 gadu jubilējas izstādē Jūrmalas pilsētas muzejā eksponētajos darbos vērojams gan dekoratīvu laukumu spēles, gan ainavu cildinājums un arī konkrētu priekšmetu attēnojums. Viņa darbi ir spilgti, krāsaini, abstrakti un ar nelielu mistikas pieskaņu. Savukārt muzeja pirmā stāva izstāžu zālē personāla izstādē ceļojums laikā un telpā savus ceļojumu iespaidus attēlojas Voldemārs Krutins. Mākslinieks sākotnējais vaļasprieks bijis kalnu turisms, bet vairāk nekā 20 gadus Krutins strādā Jūrmalā par autobusu vadītāju. Ceļojot un iepazīstot dažādu reģionu dabu, Krutins pievērsies gleznošanai. Viņa prioritāte – radīt dokumentāli precīzas ainavas, ko mākslas zinātnieki glezniecībā mēdz apzīmēt par naivismu. Un tie ir ceļojumi iespaidi. Ja kāds skats man patīk, tad es uzgleznoju. Reizē ar izstādi izdots arī Krutiņa darbu katalogs un grāmata Sniegotie dimanti – kalnā kāpēja piezīmes. Bet ilgadējo radošo un māksliniecisko pieredzi izstādē kopotie raksti eksponējas grafiķa un tagad arī gleznotāja Alise Landsberga. Ekspozīcijā iespējams aplūkot mākslinieces diplomu darbu grafikas, grāmatu ilustrācijas un pēdējo gadu aizraušanos dabas ainavas. Atradu vienīgo iespēju, kā norakstīt vai nozīmēt, nost savu stresu un to pārbagātību ikdienā, ko es saņemu no cilvēkiem. Tad es vienkārši tāds kluss, mierīgs bildītis un nepretendējot ne uz kaut kādu īpašu mākslu. Es neesmu gleznotājs beigusi, ja, bet es saprotu, ka es drīkstu arī gleznot. Man neviens nevar teikt, ka grafiķi neglezno. Trīs tik atšķirīgo mākslinieku izstādes Jūrmalas pilsētas muzejā būs aplūkojams līdz februāra sākumam. Līga Gaigala un Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.